20. jūlija 2015. gada Aglona LV iepirkumos sadaļā ievietots sludinājums, ka iepirkums AND 2015-11 par Aglonas PII aktīvas atputas zāles būvniecību. Mēs izsludinājām iepirkumu. Jā. Kas pieņēma lēmumu tādu? Tā ir tehniskās dokumentācijas sagatavošana. Pagaidiet, kas pieņēma lēmumu? Segums ir? Pirkuma komisijas lēmums izsludināt iepirkumu apstiprināt nodomu. Būvniecībai nauda ir? Jāsanāk. Pagaidiet, jūs varat atbildēt uz vienkāršu jautājumu. Būvniecībai ir līdzekļi budžeta vai nav? Iepirkuma komisijas šajā nolikumā ir paredzēts, kad līgums tiks slēgts tikai tad, kad būs piešķirta projekta līdzekļi. Tad man ir jautājums šīm krindženēkā juristē. Jā, jūsu iepirkuma komisija nolikuma rakstīts kas? Ja līdzekļi ir paredzēti, jūs varat rīkoties. Ja līdzekļi jūs šodien konstatēt, ka nav. Ja līdzekļi nav paredzēti, jābūt tikai mūsu lēmumam. Līdz ar to es lūdzu izpilddirektorei izvērtēt, es nezinu, pēc likuma laikam viņa var izvērtēt iepirkumu komisijas rīcību, saņemt, es nezinu, no iepirkumu komisijas vadītājs un visiem locekļiem paskaidrojumu, ar kādu punktu viņa uzdrošinās izsludināt iepirkumu, kuram ne, principā nebija delegēti. Viss, paldies par uzmanību. Man šajā sakarā tā, ka tas ir publisks dokuments, par kur es arī iepazinos, man interesē, kāpēc ir tāds ierakstis radies, ka, ja finansējums netiks piešķirts, iepirkums tiks pārtraukts, ņemot vērā, ka 28. martā, kā saprotu, notiks aplokšņu atvēršana. Un man tajā es domās mazliet, laikam te varētu uz citām iestādēm interesējušām. Jā, tur tādi ieraksti ir. Kādā martā? Notiks aplokšņa 28. augustā atvers aplokšņa atvēršana. Ne jau martā. Nu, augustā, nu kā juristam laikam nav, un ņemot vērā, ka jūs esat komisijas viena no locekliem, jums nav jāizrāda tas vai tur jāpaskaidro, ko nozīmē, kad atveram aploksnes 28. paziņojam, ka finansējuma nav, un tad novembrī atkal izsludinām šāda veida projektu iepirkumu. Pilnīgi es par to pilnīgi piekrītu, bet ja viņam finansējuma nav, nekādas pretinies nav. Cits jautājums tik tiešām uz kāda pamata bija sludināts iepirkums. Uz kāda nolikuma punkta, domes lēmuma, uz kāda pamata šis iepirkums. Ja es uzskatu, šeit vajag sagatavot cita jurista atzinuma, tāpēc, ka Inta Klindžena tā ir komisija, viņi ieinteresētā. Tas ir jābūt skats no malas, jā. Ir, viņam bija tiesības to izsludināt. Par pārtraukšanu nerunājam, par to būs nauda vai nebūs. Man ir jautājums, vai viņi nepārsniec pilnvaras, ko mēs viņam deligējam. Viss, paldies par uzmanību.